Pasaulē tūkstošiem cilvēku ir saslimuši ar COVID-19 vīrusu. Tas izplatās caur cilvēku kontaktu un ir viena grupa, kas ir visbīstamākā vīrusu izplatībai – ekstraverti. Viens no viņiem ir Jānis Molčenko, kurš saķēra vīrusu 22. februārī un 14 dienu inkubācijas periodā paspēja izplatīt slimību desmitiem eiropiešu vidū. Ar zinātnieku palīdzību mēs esam izsakojuši šiem notikumiem. Čo? O, sen neredzēts. Nē. Neesi dzirdējis. Ko tad? Es taču biju Itālijā. Tas nozīmē, ka es sveicinos, ka Itālijs! Buongiorno! Čo, ko jūs te darat? Ko jūs paga? Komisija! Čau! Kas tā tev sarkanēja? Kā jums iet visiem, ko? Kā jums iet labi? Kas par skaistuļiem? Nu ko? Laiks galvenajai sastāvdaļai. Mīlestībai. Man ir ideja, uzspēlēm beatpongu. Es nekad, nekad neesmu zaudējis. Un tāpēc man ir līdz man laimīgā bumbiņa. Ņemiet, droši, mā paštaisīti. Es gribēju pateikt paldies medicīnas personālam par grūto darbu šajā periodā. Cienājieties! Nākamās divas nedēļas paceļošu. Uz kaut kur pa visu rienu šajien. Klau, bet tev nav bail no koronavīrusa? Nē, es būšu uzmanīgs. Opi! Es tikko runāju ar ārstu, un ārsts teica, ka tavu gūšu praktiski ir sadzījusi. A? Labas ziņas, ne? Bet te ir laiks paēst. Viena tev. Jābam. O, es atvienu, skungs, nesolu tālāk. Mēs šeit remontējam ūdensvadu, kas piegādā svaigdzeramo ūdeni visai pilsētai. Visiem 600 tūkstoši pilsētas iedzīvotājiem pienāk svaigdzeramais ūdens pa šo šobrīd vaļēji. Atvērt būt cauruli. Vau, es varu pasīties? Labāk nevajag. Alerģijas. Veiksim darbā! Joks, bet situācija tomēr ir nopietna. Un mums visiem ir jābūt atbildīgiem un vienotiem rīcībā, lai pasargātu visievainojamākos sabiedrības dalībniekus no šī vīrusa. Mazgā rokas, paliec mājās un ievēro visus drošības pasākumus. Un seko līdzi oficiālajai informācijai. Saites aprakstā. Un ja tu gribi kādam palīdzēt, tagad arī var kļūt par brīvprātīgo, palīdzēt cilvēkiem, kas ir izolācijā, atnest pārtiku, staidzināt suni, tā joprojām. Tās saites arī ir aprakstā. Paldies, ka skatījies un neesi kā Jānis Molčenko. Tas bija sociāla distance sitien. Kā man patīk strādāt rūpnīcā? Kā man patīk strādāt rūpnīcā? Stengres bija. Kā es jūs mīlu, brētliņus. Pievienošu arī jums savu īpašo sastāvdaļu. Mīlestību. Mua! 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 Mua!